Kad ja atstumsās spīd zem šitās pagalds runā, ka viņi jūt vai arī dēt citas pasaules. Tik graciozi viņš vienmēr staigā un lēc, tagad cersās tīdes mēro kaut ko aiz mana pleca. Man liekas, ka viņš jau to dada būtiski visu dienu. Viņa acis atgādina durvis uz citurien. Varbūt te ir dēks un šis tukšums ir malnīgs. Varbūt viņš redz to kā velns, kaut ko čukst manā ausī. Kaut kas bija gaisā, zosāda tāpēc radās. Bet kaķis novēsās, kā kad pārslēdz kanāls. Kā tu kaut ko paprasīsi šitādam radījumam? Paliku, bet krustu pārmetu visādam gadījumam. Izskatās kā Jupiters. Sakum pustāja kā kad ir smagu uzliktā nasta. Ādu spurna nostiepta kā cieši uzvilkta maska. Garām ejot jūtos neveikli tā it kā tiktu filmēts. Jo runā ka suņi spēj sajuslikt uz cilvēks. Bet viņš mani neievēro vēst kā īsts ledus. Viņš skatās uz kādu vīru tā it kā viņa drīz nebūs. Kas iet pēc pudeles? Vai šī tauta nedzer gana? Tikmēr suņa brūnās acis seko kaut kam nededzamam. Kaut ko redz, bet acis tad novērš un izbārš mēr, kāds nāk viņam dodēst. Kāds vīrs paiet garām, sava uzvalka ierām vēc. Viņš ir gudrs, noliek vietā dūrak uz prieka pēc. Viņš izmanto galvu, kad vietā kulvekus liekam. Viņš neveido kaišus, bet nav ne pluka, tam ne vietatlēts. Neterē laika, lai filozofētu vai glābtu tautu. Viņš zina svarus, metālus, tinti, tā tad nauda. Tu zini to tīri, visu iesaka kā zēns. Pāris viski, jo atāvumā no savas lielākās sapērs. Viņš ieplāno dzīvi tā kā brīvdienas. Bet viņš vienmēr slēpjas, tad, kad līst lietus. Viņš zina daudz, kā ir jāsavās tā naudu. Bet kad pasaulē maina virzienu, jāmācās no jauna. Thank you.